Re, viss ēters ir te! Jāni, visi jau zina, ka tu arī esi mūziķis, tādēļ es pajautāšu arī tev kā ekspertam. Kas ir tavs 2019. Gada top notikums mūzikā? Droši vien fonda viegli rīkotais muzikālo kartupeļu lauku pasākums. Un tavs? Es sāku atreišu noslēpumā, bet kultūras ziņās ir kolēģi, viņa ir leģenda, Maija Amoliņa, kura zina gandrīz visu par mūziku, viņa dzīvo mūzikā. Labvakar, Maija, vai tiešām tā ir? Tā ir tiešām taisnība, jo, kā teica Richards Strauss, dzīve bez mūzikas būtu kļūda. Un tā kā Latvijā ir tik milzīgs koncertu piedāvājums, brīnišķīgi talantīgi mūziķi un repertoārs tik plašs un daudzveidīgs, tad es domāju, ka šajā jomā mēs vismaz dzīvi varam vadīt nekļūdīgi. Kad radošā domā klustojas Raiņa Ziedoņa un Imanta Kalniņa ceļi, tad top operas spēlē dansoja. Tas 1977. Gads. Bet šī gada septembrī pirmizrādi piedzīvoja operas jauniestudējums ar kalniņisko spriedzi mūzikā, ar jo krāšņu vizuālu risinājumu un tota izaugsmu līdz spējai ziedoties. Atdevusi sevi visu šovakar. Pirmoreiz Latvijā uz mūsu opera teātra skatūs franču komponista Frensisa Pulenka operas Karmelīša dialogu iestudējums. Esmu ļoti apmierināts ar darbu jūsu operā un pārsteigts par ļoti augsto šīs mūzikas interpretācijas kvalitāti. Abi minētie iestudējumi apsveicams Zigmāra Liepiņa komandas veikums. No operas radošās ieceres Egila Siliņa rokās. 20. Augustā ar krāšņu koncertu 100. Jubilejas sezonu Doma laukumā ieskandi Jāzep Vītola mūzikas akadēmija. Tas bija 1918. Gads, kad no bolševistiskās Pēterburgas vēl kara plosītajā Rīgā ieradās Jāzeps Vītols ar gluži neticamu ieceri – dibināt konservatoriju. Bet tas notika, un ir ko svinēt, jo ir pienākuši tie laiki, kad Latvijas balss droši skan pasaulē, kā to bija vēlējis Jāzeps Vītols. Pirmais klasiskās mūzikas festivāls Rīga Jūrmala piedāvāja baudīt pasaules mūzikas elpu, uzstājoties slaveniem orķestriem un izciliem solistiem. Bet īpaši gaidīts notikums bija Maris Jansons un viņa vadītā Bavārijas radio orķestra koncerts. Tomēr pie diriģenta pulca maestro Jansona vietā stājās Suzana Melki. Cerējām uz tikšanos ar maestro Jansonu nākošajā vasarā, bet pēdējā novembra diena atnāca ar ziņu par lielo zaudējumu visai mūzikas pasaulē. Maestro Maris Jansona aiziešana mūžībām. Ar izcilu vokālo sniegumu izcēlās koncerts veltījums draugi Andrejam Žagaram, kurā opera dziedātāji Egils Siliņš, Kristīna Opalais, Mihaļs Čuļpājevs un Jonatans Tetelmans godināt mūžībā aizgājušo režisoru Andreju Žagaru izpildīja fragments no viņa iestudētajām operām. Galvenais atcerēties Andreju ar smaidu, tādu ambiciozu un optimistisku, kāds viņš ir bijis. Ērģeļa mūzikas saulēktā. Uz kaut ko tik nebijuši aicināja izcilā latviešu ērģelniece Iveta Apkalna. Ar Ivetas Apkalnas vārdu un līdzdalību saistās ar patiesi kultūrvēsturisks notikums. Koncerts zāles Latvija atklāšana Ventspilī. Koncerta vēriens bija šim notikumam atbilstošs ar Nacionālo simfonisko orķestri, kori Latvija Ventspils koriem, ar Raimundu Tiguli jaundarbu, ar Raimonda Paula mūziku un viss Māra Sirmā mākslinieckajā vadībā. Vēl tik daudz mūzikas, tik daudz izcilu koncertu, tik daudz talantu apvest mirkļu un krāsu būtu atzīmējami un ievijami aizvadītā gada Latvijas un Rīgas krāšņajām mūzikas gredzenām.